Čau! Mani sauc Karlīna Miksone, un es esmu Latvijas nacionālās sieviešu futbola izlases spēlētāja. Es spēlēju futbolu, jo tas man rada pozitīvas emocijas, un es varu pārstāvēt savu valsti. Mans sapnis ar sieviešu nacionālo futbolu izlasi ir tāds, ka mēs izietu ārā no grupas, tiktu tālāk spēlēt ar līmeņa augstākām komandām un, protams, arī vinnēt Baltijas kausa turnīru. Mana motivācija futbolā tā noteikti ir ģimene, kas mani vienmēr atbalsta un ir kopā ar mani gan grūtos, gan pozitīvos brīžos. Un, protams, tās arī visas ir emocijas, ko rada tev futbols, cik uzvaras, ka tu uzvari, un tas rada prieku un smaidu tev, ne tikai tev pašam, bet arī visiem apkārtējiem, ar kuriem tu kontaktējies. Tie paši draugi ar tevi ir kopā, un visi viņiem arī ir atbalsta un ir jūt līdz tam, kā notiek visas spēles, un visu pēc tam ir pagodinājums un lepnums pašai sev par to. Es novēlu jaunajām futbolistēm pamēģināt futbolu, jo tu nevari pateikt savu viedokli par to, ka tu neesi vēl izmēģinājis un tu neesi vēl spēlējis. Futbols, protams, ir arī negatīvi brīži, bet vienmēr ir bijusi tas, kad no negatīviem brīžiem pāriet uz pozitīvo. Un es iesaku visām meitenēm pamēģināt, kuras vēl nav to pamēģinājuši, jo tās tev radīs ne tikai prieku un futbols māc iemācis ne tikai uz laukuma būt tev savādākam, bet arī tev ir skats uz dzīvi savādāks, tev ir disciplīna, tev ir savādāk pavisam domāšana kā cilvēkam. Un, protams, ir izturība un vajag saņemties un doties spēlēt futbolu.